mūžnieka mūžu pasakas pieaugušajiem. Šlokenbekas mūža. Labvakar, lielie draugi un draudzenes. Ir pienācis laiks mūžnieka mūžu pasakām. Šoreiz tā būs no Šlokenbekas mūžas tukuma tūmā. Pa mūžu rezēm klīs spokaina Jaunava savu mīļotā pavadībā. Savulaik pils īpašnieka barona fon Rekas dēls iemīlējies meitenē, kas nav bijis notik izcils dzimtas. Un tas jaunā barona tēvam nav paticis. Reiz, kad jau nebija norunājuši tikties uz dzirnaudāmja, barons to uzzinājis un steidzies uz dāmbi, lai meiteni nošautu. Taču jaunieši nojauzami briesmas, sadevušies rokās un ielēkuši ezerā. Barons licis dēlu bojājas vietā uzcelt piemnekli, kurā iekalts uzraksts Matijas 1867. Piemneklis vēl esot saglabājies līdz mūsdienām. Tas ir atrodams iepratī dzirnavām krūmos. Jaunlālātie mūsdienās bieži atrod ceļu uz šo vietu, lai nelaimīgo mīlētāju piemiņas vietā noliktu ziedu. Bet blakus esošajā kalnā atrodas fon Rekas dzimtas kapenes, kur adus kādreiz varnā dzimtas piederīgie. Ar šo pasaka ir galā. Šī vakara pasaka bija no Šlokenbekas mūžas. Ar labu nakti!